Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā, ka laikapstākļi katru dienu kļūst siltāk pilsētu ielās, daudz vairāk redzam velospēdistus, elektroskrēriteņu un arī citu mikromobilitātes rīku lietotājus. Kā atzīst speciālisti, tas ir laiks, kad pieaug arī gūto traumu skaits tieši satiksmes dalībniekiem. Par aktuālo situāciju šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas galveno ārstu Uģi Zariņu. Labrīt. Labrīt. Ja nu jāteic, ka starp citu vakar tieši bērnu slimnīca cēla trausmu, ka iestājoties siltajam laikam, daudz vairāk pacientu nonāk slimnīcās, kas ir gūši traumu, pārvietojoties, piemēram, ar skrēriteņiem. Kādi novērumi ir traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcām, ko redzat ikdienā, cik būtisks pieaugums vai un cik būtisks pieaugums ar traumām šobrīd? Nu, tā kā traumatologu mierīgais laiks, jau starpsezona ir tas starp snowboardistiem un tiem, kas brauc ar elektroskūteriem. Nu, un šobrīd ir šī te karstā sezona atsākusies, tā tad ir silts laiks, var pārvietoties un ir vēlme pārvietoties ar dažādiem šādiem transporta līdzekļiem. Un, protams, arī tā teikt, karalis traumu gūšanas. Ir elektroskūters vismaz Rīgā un ļoti daudz ir šādu pacientu, kas tiešām ir jāārstē un pat jāoperē slimnīcā pēc gūtām traumām pārvietojoties ar šo transporta līdzekli. Kā jūs raksturot, kāda veida traumas un cik nopietnas tās ir? Ir daudz dažādu nobrāzumu, sasitumi, sastiepumi, tas var būt mazākais, bet katru nedēļu mēs kādus 3-4 pacientus esam spiesti stacionēt un ārstēt ķirurģiski ar nopietniem kaulu lūzumiem. Un šī ārstēšanās ir visai ilgstoša un arī rehabilitācija ir ilgstoša pēc šādas traumas, tāpēc tas ir visai nopietni un satrauc tas, ka šo te pacientu ir relatīvi daudz. Ja mēs šobrīd redzam arī kadrus un starp citu šajos kadros fiksētie cilvēki, nu, laikam nevienam nav ķivera galvā vai kādi īpaši aizsargi. Protams, tajā brīdī, kad iznomā to elektroskūteru, visticamāk tas arī nav līdz, bet tīri par drošību domājot, ko jūs kāds gribētu ieteikt cilvēkiem, kas izmanto elektroskūterus? Es gribētu teikt, ka pirmkārt nevajadzētu kāpt uz šīs iekārtas tiem, kas viņi ir tikai redzējuši un nav pamēģinājuši. Varbūt, ka iepriekš vajadzētu kaut kur mēģināt saurupu ar nelielu ātrumu, saprast, kā šī iekārta pārvietojās un tikai tad to darīt. Nu, vēl ir viena kategorija, kas to dara alkohola reibumā. Un vēl ir viena kategorija, piemēram, vecāki, kuri nostājas paši, nostādina vienu un nedod divus pat divus bērnus uz tās. Jā, to arī vienā no kadriem varējām redzēt. Ārkārtīgi bīstam. Kas jums ir sakāms šiem vecākiem, jo no mēs pirms brīža runājam ar Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas vadītāju, viņi saka, tas ir pārkāpums no likumiskā viedokļa. Ko jūs teikt šiem vecākiem, kuriem tomēr nu, tā ir bezatbildība, es nezinu, visatļautība. Jā. Protams, tā ir bezatbildība un vajadzētu vismaz nu, kādu ekipējumu šiem te bērniem, alkoņu, augstaisargus, ķiveres, ceļu aizsargus, ja tiešām viņi grib pārvietoties arī pa satiksmes ceļiem. Bet pa kopējiem. Ja notiek kritiens, un mēs redzam, bērns ir priekšā, vecāks pieaudzis cilvēks ir aiz bērna, ko tas nozīmē? Viņš var uzkrist virsū šim bērnam, un tad tā kinētiskā enerģija rezultējās pret to bērnu. Šeit, paskatieties, dakteri, mēs redzam, vispār šokējoši, man jāsaka. Viens pieaugušais, otrs pieaugušais, un trešais ir pavisam maziņš zīdainis iekārts somā mammai uz krūtīm priekšā. Nu, muļķīgi. Citu vārdu nav. Bet arī zinām atbildība, manuprāt, būtu jāuzņemās šiem te iznomātājiem par šādu te rīcību un arī par to, kādas ir sakas. Jo mazākais, ko varētu darīt šos te pakalpojumu ņēmējus apdrošināt, lai šo te ārstēšanu, kas ir daudzu tūkstošu vērta un pie tam pensionāri nepārvietojās ar šīm ierīcēm, tātad tie ir darbspējīgi cilvēki. Apdrošinātu. Un tā ir ārstēšana, kas tiek veikta pa valsts naudu lielākoties. Jā, protams, slimības lapas, kas tiek maksātas no valsts naudas. Tā ir visu mūsu nodokļu maksātāja nauda. Daudz mēnešu garumā pie tam tas notiek. Jūs esat tāds mierīgais posms starp snowboardistiem un skrēriteņu vadītājiem, velospēdistiem ir pagājis slimnīcai. Kas ir vēl tās traumas šobrīd, kas, nu, teiksim, ar kurām pacienti visvairāk nonāk pēc šīm traumām minētēm nonāk traumatoloģijas slimnīcā? Tā ir dažāda veida aktivitāte. Tāda velosipēdi vēl ir skrituļas slidas, tad ir tādas brīvdienu aktivitātes, skriešana, lekšana, tad vēl ir
dārza aktivitātes, zāģēšana, kaut kāda griešana un remontēšana un tā tālāk. Tas viss bieži vien rezultējās. Statistiski raugoties, piemēram, šogad, pirmajos mēnešos reģistrēto traumu skaits pret pagājušo gadu iepriekšējiem gadiem mainās kaut kas vai uzlabojas situācija? Tāds pats. Tas, līdzīgs, tas drīzāk korelē ar tādu labu laiku. Saulains, silts laiks, uzreiz mēs sagaidām traumu skaits palielinājumu strauji. Tad, kad runā par negadījumiem darba vietās, tad parasti tiek uzsvērts, ka lielāko tiešie negadījumi notiek tieši tāpēc, ka cilvēks nav ievērojis darba drošības elementāros noteikumus, par kuru ir vai nav instruēts, to, protams, neviens nezin, bet kurus ievērojot, nekas tāds nebūtu noticis. Kā jūs no savas ārsta pieredzes varat teikt, cik lielā mērā cilvēki ievēro kaut kādu elementāru drošību tajā pašā? Jūs teicāt, dārza darbos, kur traumas tiek gūtas un citās ikdienas aktivitātes? Neievēro visai bieži. Tas arī ir fakts, jo teiksim, darba vietā par to rūpējās darba drošības speciālists, tad privātajā dzīvē ar mani jau nekas nenotiks. Vienmēr tā liekas un notiek. Nekas smags uz kājām neuzkritīs, zāģis neaizies. Protams. Jā. Starp citu, kāda situācija ar motobraucējiem? Jo silts laiks močus dzird apkārt. Nav vairāk kā citos gados, bet, protams, siltam laikam sākoties motociklisti aktivizējās un arī iespējamās traumas ir vairāk nekā ziemā. Tā. Jā, un, protams, arī peldēšanās sezona ar lēkšanām. Vēl nav peldēšanās sezona. Augstsūdens. Augstsūdens, tas varbūt ir tā labā ziņa, jā. Bet skaidrs, ka agrāk vai vēlāk tomēr kļūs silts. Jāņi jau arī nav tālu, tad arī dažādas pārpildības. Mēs sagaidām, jā, ka tas būs tuvākajās dienās droši vien vēl šīs nedēļas nogalē. Varbūt par to ir, protams, ļoti daudz runāts, bet atgādiniet tīri no ārsta skatpunkta, ar ko draud lekšana ūdenī uz galvas nezināmā vietā? Pirmā ir nāve, nekavējoša, un tad varbūt paralīze uz visu atlikušo mūžu. Tas ir labais variants vēl, teiksim tā, ratiņkrēsls vai kopšana visu mūžu garumā, kādam par jums jārūpējās. Tāpēc ar to jokot pavisam noteikti nevajadzētu un lekt vietās, pat kuras ir zināmas. Un pagājušajā gadā tika lekts un nekas nenotika, tad ūdens līmeņi mainās. Gultne, jā, viss var mainīties. Un mainās gultnes un tā tālāk. Un līdz ar to nevajadzētu lekt šādās vietās, kuras nav iepriekš ļoti detalizēti izpētītas. Lekšana ar kājām pa priekšu, kas varētu šķist drošāk? Salaust kājas pavisam noteikti ir daudz mazāk bīstam nekā sprandu. Es domāju, ka nevajadzētu lekt vispār vietās, kur nav zināms, kas ir zem šī ūdens līmeņa. Jā, nāvi vai ļoti smagas traumas turpmāko dzīvi. Bet zināms, ka traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā ārstējas arī Ukrainas kara darbībā ievainotie. Cik pat labam tādu ir un kāda ievainojuma apmērs ir šiem pacientiem? Šie pacienti jau ir pār... Mūsu etaps jau ir beidzies laimīgi un viņi ir pārvietoti jau uz daļu uz Vaivara rehabilitācijas, Nacionālo rehabilitācijas centru un viņi atgūstās pēc šīm traumām. Bet šobrīd nav mums slimnīcā neviena. Kas bija tas trauma apmērs, kad viņi bija slimnīcā? Tas bija smagas spridzinātas šautas traumas ar plašiem mīkstu audu ievainojumiem un kaulu lūzumiem. Tās ir raksturīgas militārām aktivitātēm, kas prasa ilgstoši tiešām ārstēšanos un lielu resursu viņu. Jā, karsts laiks gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Visticamāk stāv priekšā traumu slimnīcas mediķiem. Mēs noteikti varam tikai kārtējo reizi apelēt pie iedzīvotāju tādu apzinīgumu sevis sargāšanu galu galā. Kurš par tevi parūpēsies, ja ne tu pats, vai ne?